Sveicināti raidierakstā Inovācijas veselībā. Un sākšu ar aktualitātēm, kas ir notikušas kopš pēdējā raidieraksta veikšanas. Mēs iepriekš raidierakstos vairāk kārt esam sprieduši par medikamentu pieejamības veicināšanu Latvijā, tā skaitā jauno zāļu cenu veidošanas modeli, kas stājās spēkā janvārī. Veselības ministrija aprīļa vidū prezentēja pirmo 3 mēnešu rezultātu reformas ieviešanai, un viens no svarīgākajiem ir tas, ka 75% gadījumu iedzīvotāju izdevumi samazinājušies par vismaz 13 eiro. Savukārt no 28. aprīļa līdz 2. maijam tika atzīmēta pacientu pieredzes nedēļa. Jau 5. gadu Latvijā tiek veikta nacionālā pacientu pieredzes aptauja, kur pacients, izrakstoties no slimnīcas, tiek aicināts tajā piedalīties un izdarīt secinājumus. Un starp šogad gūtajiem secinājumiem ir tāds, ka Latvijas slimnīcās strādā profesionāls, atbildīgs un cieņpilns personāls, taču nepieciešams uzlabot kārtību, kādā pacienti tiek informēti par piemērotajiem medikamentiem, to lietošanu un potenciālajām blaknēm. Maija sākumā publicēti IQVIA ikgadējā pētījuma Patient Weight indikātoru rezultāti, kur analizēta jaunāko medikamentu pieejamība Eiropas pacientiem. Un šogad Latvija ir vienā no pēdējām vietām, un no visiem Eiropā apstiprinātajiem medikamentiem Latvijā ne tikai pieejama aptuveni 5/5, bet arī gaidīšanas laiks ir krietni ilgāks kā Eiropā vidēji. Lai diskutētu par pacientu lomu veselības aprūpes sistēmā, medikamentu pieejamību un pacienta drošības sistēmā, uz raidierakstu esam aicinājuši Latvijas pacientu organizāciju tīkla vadītāju Baibu Ziemeli. Labdien, Baiba! Liels paldies, ka esat ieradusies uz raidierakstu. Labdien! Varbūt iesākumā ieskicējiet, kas ir un ko dara pacientu organizācijas, kāda ir to loma veselības aprūpes sistēmā un kāpēc pacientiem ir svarīgi apvienoties organizācijās. Tieši tā, pacientu organizācijas no visām citām nevalstiskajām organizācijām atšķiras ar to, ka mēs esam tieši specifiski pacientu organizācijas. Mēs apvienojam konkrētas diagnozes, piemēram, manā hemofīlijas biedrībā ir tikai un vienīgi cilvēki, kuriem neredz asinis, un pacientu organizācijām ir tā specifika, ka paši pacienti no sava vidus izvēl kādu vadītāju, paši būvē, nosaka prioritātes, ar ko nodarboties un ko darīt. Un tad mēs apvienojamies dažādos tīkla organizācijās. Tā, piemēram, Latvijā mums ir Onko alianse un citas tīkla organizācijas, kas ir par vēža lietām, ir Reto slimību alianse, kas ir par reto slimību jautājumiem. Un Latvijas pacientu organizāciju tīklā mēs cenšamies apvienot pilnīgi visas dažādas pacientu organizācijas. Tā kā, atšķirībā no citām nevalstiskajām organizācijām veselības jomā, tā ir tieši šī specifika, ka tie ir cilvēki, kas ikdienā saskarās un dzīvo ar konkrētajām saslimšanām. Un kāda, jūsuprāt, ir tā loma, vai tiešām konsultējas, vai tie ieteikumi tiek ņemti vērā? Kāda ir tā Latvijas situācija? Man liekas, ka mēs mācāmies viens no otra, mēs cenšamies atrast daudz veidus, kā mēs varam sadarboties, jo nav jau noslēpums, ka arī biznesā un visās citās jomās parasti cenšas orientēt pakalpojumus tieši uz klientu, jo tieši klients ir tas, kuram ir jāiet un jādara visas tās lietas. Tāpat arī veselības aprūpes jomā, jo mēs kā pacienti, visi šie pakalpojumi tiek veidoti un radīti tā, lai mēs saņemtu kaut kādas lietas, kas beigās uzlabos mūsu veselības rādītājus. Attiecīgi, ja mēs kā pacienti ejam, piemēram, ikdienā saskaramies ar kaut kādām lietām, mums rodas tā pieredze, kā šos pakalpojumus saņemt, kā viņus varētu uzlabot un ko darīt savādāk. Un tā ir tāda ļoti, manuprāt, ļoti liela vērtība, ka cilvēki vispār vēlas kaut ko uzlabot, viņi nāk ar saviem priekšlikumiem. Protams, no malas tas mēdz izklausīties kā milzu kritika un nepatika, bet mēs jau gribam padarīt to dzīvi labāku gan sev, gan citiem cilvēkiem, kas dzīvo ar tādām slimībām. Mēs raidierakstā diezgan daudz runājam par dažādām specifiskām jomām no ārsta, politikas veidotāju un inovāciju ekspertu perspektīvām, bet, protams, ka ļoti liela loma ir kopējā veselības aprūpes sistēmā tieši pacientam, un to saka visi mūsu raidieraksta dalībnieki. Kā pacients redz pašreizējo veselības aprūpes sistēmu un kādas ir pacientu vajadzības un gaidas no sistēmas kopumā šobrīd? Pacienti parasti neizvēlās kļūt par slimiem pacientiem. Jebkurš normāls cilvēks vēlas dzīvot laimīgu un skaistu dzīvi. Un, protams, šie šķēršļi un izaicinājumi, ko mums dzīve uzliek, mums ir uzdevums ar tiem tikt veiksmīgi galā. No veselības aprūpes sistēmas mēs sagaidām, ka mēs atradīsim speciālistus un veselības aprūpes speciālistus, kas zinās, kā palīdzēt mums atrisināt šos jautājumus, kuriem būs pieejami dažādas metodas un līdzekļi, lai to dabūtu, lai mūsu veselība uzlabotos. Ļoti liela daļa no pienākumu gulstās arī uz pašu pacientu. Nav tā, ka tev kāds tur izvedīs aiz rokas cauri. Un arī
Jā, un savukārt veselības aprūpes sistēmu mēs redzam, ka diezgan milzīgu kalnu, kurā ir jāuzkāp, jo tas parasti ir ērkšķains kalns. Tieši tādēļ, ka šie cilvēki veselības aprūpes sistēma cenšas veidot pacientu ceļus, kas nozīmē, ka ir jābūt taisnākiem un skaidrākiem procesiem, kurā brīdī pie kā mēs vēršamies un kādu palīdzību sniedz. Bet tas ir diezgan liels izaicinājums, īpaši to izdomāt no malas, ja tur nekad neesmu bijis. Un tāpēc mums kopā ir jāsadarbojas, lai atrastu šos veidus, kā mēs varam to kalnu padarīt ērtāk uzbraucamu. Varbūt ir kādi labi piemēri, ko var minēt, kas ir paveikti sadarbībā? Es domāju, no daudz un dažādas pacientu organizācijas savā dzīves laikā ir darījuši ārkārtīgi daudz svarīgas un labas lietas. Jo, piemēram, mēs esam veidojuši gan materiālus, gan pacientiem, gan palīdzējuši ārstiem ar visādām zināšanām. Mēs esam iesaistījušies veselības aprūpes politikas plānošanā, sociālo jomas jautājumu risināšanā. Tas darbības lauks ir ļoti liels, jo, kā jau es teicu, svarīgi ir tas, ka cilvēki tajā brīdī, kad viņi saskarās ar problēmām, viņi īsti nenolauž rokas, viņi meklē risinājumus. Un tas arī ir tas, kā nokļūst cilvēki parasti pacientu organizācijās, jo viens ir sūdzēties un mājās virtuvē apspriest kaut kādas lietas, kas nestrādā, un otrs ir meklēt šo pilsonisko sabiedrību, kurā tevi uzklausīs un kurā tu vari piedalīties un mainīt lietas uz labo pusi. Kur tev ir sava cīlis, vai ne, un tāds atbalsta mehānisms. Bet par šo pacientu vietu sistēmā runājot, kas ir tās nepieciešamās pārmaiņas, kas būtu jūsuprāt jāveic, lai pacients justos un būtu vēl sadzirdētāks, pamanāmāks un arī atbalstītāks? Kā mēs varam stiprināt šo pacientu centrētu un uz vērtībām balstītu veselības aprūpi? Ir jāsaprot, ka ir vairāki tie līmeņi. Ir pirmkārt pats pacients, kas ir pats cilvēks, kurš katru dienu iet un pēc kaut kādiem pakalpojumiem. Tad ir šie pacientu eksperti, kas ir tādi cilvēki, kas ir parasti pacientu organizācijās, kas jau ir apēduši pudu sāls un var palīdzēt ne tikai sev, bet arī pārējiem, un kuriem ir speciālas zināšanas, kas ir gājuši uz treniņiem, mācījušies specifiskas lietas, piemēram, par zāļu izvērtēšanu. Tur ļoti daudz dažādas lietas, par ko mums ir jāzina. Un tad ir šīs pacientu organizācijas, kas ir jau tā kā nevis pārstāv vienu cilvēku, bet kaut kādu šo konkrēto kopienu. Un katram no viņiem ir savs uzdevums. Un, lai mēs patiešām būtu centrā, nepietiek jau vienkārši pateikt, ka jūs esat centrā. Ir jau svarīgi arī uzklausīt un tā kā veidot šos risinājumus, lai tas cilvēks patiešām būtu centrā, nevis tā, ka kāds par viņu kaut ko izlemj. Tā jau vairs mūsdienās nedara. Tas tāda ļoti veclaicīga pieeja. Bet kas būtu nepieciešams runājot par tām pārmaiņām konkrēti? Jūs minējāt, ka jābūt centrā, jāveic kaut kādas likumdošanas izmaiņas vai kaut kas cits, es nezinu, vai jāmaina kaut kāda domāšana. Varbūt ir kaut kādi konkrēti piemēri, ko gribētos, kādas pārmaiņas sagaidīt. Mēs jau pirmkārt jāņem vērā, ka pacientu organizācijas parasti ir brīvprātīgi cilvēki. Tie ir tādi šie pacienti, kas ir uzņēmušies kaut kādu atbildību par ne tikai uzņēmušies, bet kam ir arī dota šīs pilnvaras no šīs kopienas nest un meklēt tos risinājumus sadarbības ceļā ar citiem. Un tad es droši vien minētu, kā lielāko izaicinājumu, ar ko mēs kā nevalstiskais sektors saskaramies, ir šis finansējuma trūkums, jo visi no mums sagaida, ka mēs sniegsim viedokļus, piedalīsimies visur, kur, bet tāpat laikā kaut kādas elementāras lietas, kā telefona rēķinas, nezinu, vēl kaut kādas lietas, tas ir jāatrod no kā apmaksāt, jo nauda nekrīt no gaisa un nevar būt tā, ka vienmēr visi sagaida, ka mēs labdarības ceļā sniegsim šos ekspertu pakalpojumus, bet tāpat laikā mums par to nekas nav. Jo biedrībām arī mums ir savi uzdevumi. Pacientu organizācijas pārsvarā nodarbojas ar izglītošanas kampaņām, ar sabiedrības pacientu izglītošanu un citām lietām. Un to, diemžēl, nevar izdarīt pilnīgi bez nekādiem līdzekļiem. Svarīga daļa no pacientu ārstēšanās procesa ir medikamenti. Un šajā jomā ir vairākas norises, ko vēlamies ar jums apspriest. Par medikamentu finansiālās pieejamības tēmu bez jaunā cenu veidošanas modeļa, kādi vēl uzlabojumi nepieciešami medikamentu pieejamības veicināšanai? Es domāju, pirmkārt, tur ir daudz procesu, kas ir joprojām iespējams vieta uzlabojumiem, joprojām ir
piemēram, par to, kā medikamenti vispār nokļūst līdz pacientam, jo tas šobrīd ir ļoti garš ceļš, tur ir nepieciešama izvērte. Es nesaku, ka tas ir slikti, es saku, ka to var darīt ātrāk un noteikti kaut kādos vienkāršākos veidos, nekā tas šobrīd notiek, jo zāles ir jāizvērtē. Mums, piemēram, kā pacientu kopienām, nepatīk fakts, ka mēs veidojam jaunus procesus, kuros medikamenti netiek izvērtēti un viņiem dod kaut kādas priekšrokas salīdzinot ar citiem. Piemēram, tas runāja par individuālo kompensāciju, jo ir ļoti daudz medikamenti, kas ir tiek piešķirti pacientiem individuālās kompensācijas ceļā. Tāpat laikā daļu no tiem varētu iekļaut kompensējumu zāļu sarakstā, jo tos saņem vairāk kā 11 pacienti, tas ir vairāk tādas zāles, kas atkārtojas. Un, savukārt tur mēs neko nevaram izdarīt, jo tas budžets ir ļoti ierobežots. Viņš ir ļoti ierobežots jau ļoti ilgus gadus. Un, tāpēc mums šīs izaugsmes iespējas arī saņemt labākus, efektīvākus medikamentus ātrāk ir ļoti ierobežotas. Es jau ievadā minēju, ka pat publicēts IQVIA ikgadējais ziņojums par inovatīvo medikamentu pieejamību Eiropā, un šogad Latvijas rādītāji ir ne tikai kritušies pret pagājušā gada uzrādītajiem, bet arī zemāki nekā kaimiņiem Lietuvā un Igaunijā. Kāpēc inovatīvo medikamentu pieejamība ir kritiski svarīga Latvijas pacientiem un kā iespējams to stiprināt un kādus ilgtermiņa ieguvumus tas sniegtu? Mums, protams, ka ir ļoti svarīgi, Latvijā tā pieeja ir tāda ļoti atžgārna, manuprāt, jo ir sanāk tā, ka mums ir kaut kādi medikamenti, kas ir iekļauti kompensējumu zāļu sistēmā, un es nestrīdos par to, ka mums ir vajadzīgas lētākas cenas un tādas lietas, bet tas kavē pacienta to nonākšanu pie efektīvākām un labākām zālēm, jo ir virkne medikamenti un ir tādas diagnozes, kur ļoti daudz naudas tiek investēta, lai izdomātu medikamentus, kas labāk un precīzāk palīdzētu konkrētās problēmas risināšanai. Bet mums ir šis tas burbulis, kuru mēs nevaram atrisināt, viņš it kā darbojas, un tad mēs visu laiku lipinam plāksterīšus, lai salabotu to sistēmu, bet tādus būtiskus uzlabojumus tas nenodrošina. Un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai šie inovatīvie medikamenti arī būtu pieejami pacientiem daudz ātrāk, nekā tas ir līdz šim. Un arī, lai mēs varētu atrast katram cilvēkam tieši viņam nepieciešamo ārstēšanu, nevis liktu cilvēkiem pamēģināt to, pamēģināt šito, tas nedarbojas, tas nestrādā, jo dzīve jau ir tikai viena. Jūs jau minējāt, bet tiešām tā lielā tēma šobrīd ir par finansējumu nozarei kopumā, un pacienti ir tie, kas ir tieši atkarīgi no šī finansējuma pieejamības un tā atbilstoša izlietojuma. Kādas sistemātiskās lietas nepieciešams mainīt, lai stiprinātu pacientu atbalstu, tā skaitā finansiāli, un pacientu perspektīvā, kāpēc nedrīkst samazināt veselības nozares finansējumu? Iedomājieties, mums jau tā, pirmkārt, mums sabiedrībā ir salīdzinoši neliela cilvēku grupa, ja mēs salīdzinām citām Eiropas valstīm, mēs esam ļoti maziņi, un mums būtu jābūt iespējām atrisināt tās lietas, kas mums ir svarīgas arī nacionālā līmenī. Un tad sanāk tā, ka ja mums jau šobrīd, cik gadus, cik es sev atceros, vismaz 15, cik es esmu šajā jomā, naudas nekad nepietiek veselības jomai. Un ja mums no šī ierobežotā budžeta ir vēl jāsamazina kaut kas, tas ir ļoti nepareizi, jo Latvija, salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm, mums cilvēkiem ir ļoti slikti veselības rādītāji, mums ir ļoti īsts dzīves ilgums un veselīgi nodzīvoto gadu skaits. Un tas ļoti, ļoti korelē ar šo budžeta apjomu. Un jo mazāk naudas mums ir veselības aprūpē, jo grūtāk mums ir panākt būtiskus uzlabojumus šajos rādītājos. Otra tikpat svarīga tēma ir drošība, jo veselības aprūpes sistēmā tā ir pacientu pārliecība un drošība par aprūpes kvalitāti. Un, kā zinām, drošības sajūta ir tāds pamats visam. Vai šobrīd pacients Latvijā jūtas droši, un kādas ir pacienta tiesības un pienākumu sistēmā kopumā un veselības drošības veidošanā? Es domāju, ka cilvēki īsti nejūtās droši saņemot, tāpēc, ka veselības aprūpes pakalpojumi ir salīdzinoši nepieejami. Mums ir grūti nokļūt līdz kaut kādiem ārstiem, ir ļoti ilgi gaidīšanas. Protams, ir kaut kādi uzlabojumi, ir kaut kādas lietas, ko mēs atrisinām, kas paliek labāk, bet kopumā, manuprāt, vismaz man personīgi nav tādas drošības sajūtas. Man šķiet arī, kad zinot Covid pieredzi un kā toreiz bija visu uzmanību uz šo infekcijas apkarošanu un cilvēki, kuriem vajadzēja aprūpi viņu hroniskajām vajadzībām vai vienkārši kaut kas notika neplānots,
mums nebija informācijas, kur un kā saņemt pakalpojumus, un par to visu aizmirst. Un man ļoti negribētos, lai gadījumā, ja šī stunda tomēr nedod Dievs pienāks, kad mēs atkal aizmirsīsim par pacientiem. Jo viss fokus būs uz to, lai izglābtu cilvēkus, bet tie cilvēki, kuri principā maksā nodokļus un paļaujas uz šo valsti, viņi paliks aizmirsti. Un tā nevajadzētu būt. Un noslēgumā es gribu pajautāt vienmēr arī mūsu citiem viesiem, kas ir tāds varbūt daži punkti vai, nezinu, piemēram, 3 lietas, kas būtu ievērojamas, lai mēs kļūtu par veselāku sabiedrību individuāli. Ko jūs ieteikt no savas pieredzes? Es ļoti daudz strādāju ar cilvēkiem, kam ir kaut kāda konkrēta slimība, un ļoti bieži ir tādi gadījumi, kur mēs neko nevaram izdarīt, jo tā vienkārši notiek, tāda ir dzīve, un cilvēki mēdz piedzimt ar kaut kādām savādākām lietām nekā visiem pārējiem. Tāpēc viens no aicinājumiem tiem cilvēkiem, kas jau ir ar kādu konkrētu slimību, ir atbildīgāk izturēties pret šīm slimībām, lasīt zinātnisko literatūru un sekot līdz jaunumiem, uzdot ārstiem jautājumus un aktīvi iesaistīties savā veselības aprūpē. Un otra lieta ir pārējai sabiedrībai, un, protams, arī mums katram individuāli tas ir pieņemt un piedot, tāpēc, kad mēs nekad nezinām, kas cilvēkam ir noticis un kāpēc viņš ir tieši tāds, kāds viņš ir. Un tas nav normāli, ja sabiedrība stiprina kaut kādus stereotipus, un mums kā cilvēki katrs ir vērtība, un mums ir svarīgi, lai dzīve būtu skaista un mēs viens otru varētu daudz mīlēt. Paldies par šo pieņemšanu un piedošanu. Noslēdzam arī šo raidierakstu. Liels paldies par šo milzīgo darbu, ko jūs veicat, un novēlu, lai pacienti Latvijai, ik viens pacients jūtas droši. Paldies! Paldies!